saucas Astara. Dziesmas vārdi ir Jāņa Poropa dzeja, otrā daļa no viņa cikla Neticīgais Toms. Un Neticīgais Toms bija viens no Jēzus Kristus 12 apostuļiem, kurš neticēja Kristus augšām celšanās. Jā. Un lai pierādītu savu personību, Jēzus Kristus teica Tomam, lai viņš ieliek pirkstus viņa brūcēs, krustāsīšanas pēdās. Un pēc otrās reizes, kad Jēzus Kristus parādīja saviem mācekļiem, Neticīgais Toms beidzot noticēja.